16. novembrī Rīgā Krievussalā svinīgā pasākumā būvkompānija pilnsabiedrība BMGSS Rīgas brīvostas pārvaldes rīcībā nodeva jauno Krievussalas ostas infrastruktūras objektu. Līdz ar to ir apstiprināts, ka ostas vēsturē vērienīgākā un arī Latvijas mērogā ļoti nozīmīgā projekta infrastruktūras attīstība Krievussalā ostas aktivitāšu pārcelšanai no pilsētas centra būvniecība ir pabeigta. 3, 4! Logona ar šo mirkli pavisam oficiāli. Krievussalas infrastruktūra un jaunais termināls tiek pasludināts par atklātiem. Šodien ir ļoti būtisks posms noslēdzies, kas 10 gadus atpakaļ aizsākās ar ieceri, ka Krievussala būs tā vieta, kur no pilsētas centra tiks pārvietotas kravas, kas paaugstinās gan dzīves kvalitāti, gan arī nodrošinās brīvostai tālākas attīstības ceļus. Pa šo laiku ir bijis daudz dažādu darbu paveikts. Mēs brīvostas valdē katru mēnesi skatām šo projektu, vērtējam tā izpildi, skatāmies, kā notiek darbi un kā tas attīstās. Šis posms ir tāds vidusposms, ļoti svarīgs, jo no šī posma atsākas šo 24 mēnešu atskaits periods tiem uzņēmējiem, tas ir strekam un centrālam terminālam, kas krauj šodien šīs kravas tuvu pilsētas centram, tātad šis pārvākšanās termiņa sākums. Šis ir posms, kad es saprotu būvnieki nodot šo sagatavoto teritoriju, šo sagatavoto infrastruktūru, lai attiecīgi uzņēmēji varētu sākt savu oficiālo pārvākšanās procesu. Šajā objektā ir izmantotas vairāk nekā 24 tūkstoši tonnas cauruļu, 3,1 tūkstoši metāla cauruļu, 3,1 tūkstoši metāla riepaļus. Un tas viss ir iegremdējis dziļumā līdz 28 metrus upes gultnes. Tik veita upes gultnes padziļināšanā. Apmērs ir 2,7 miljoni kubikmetru grunts, kas ir uzkalots. Es gribu pateikt paldies visiem, kas piedalījās šajā objektā. Darbs bija interesants un domāju, ka rezultāts ir vienkārši brīnišķīgs. Es gribu novēlēt tiem laimīgajiem izredzētajiem, kur šī objektā varēs strādāt, pelnīt lielu naudu un maksāt mūsu valstī liels nodokļus. Es saku paldies visiem būvniekiem, ostas darbiniekiem, arī es teiktu visiem, kas ir šeit pielikuši savu roku, par to, ka mēs Latvijā esam iegūstam šādu objektu. Vēl gribu pievērst uzmanību tam, ka ja mēs skatāmies, ka pagājušo gadu Rīgas brīvosta pārkrāva kopā 41 miljonu tonu kravu, tad šī kapacitāte, kas šeit Krievussalā tiek rēķināta nākotnē, tie ir aptuveni 24 miljoni, tas ir vairāk kā pusi no visām kravām, kuras vispār brīvost pagājušo gadu pārkrāva. Tā ir zinām perspektīva tam, ka Rīgas brīvost ar šo termināļu izbūvi saglabās arī savu konkurētspēju, jo tas tiešām ir ļoti liels apjoms potenciāli, ko mēs nākotnē šeit varam izmantot. Un tas nebūtu nav tikai oglis, tas ir dažādas beram kravas, jo šie termināli ir multifunkcionāli, un tas, manuprāt, ir šīs konkurētspējas garants arī nākotnē. Paldies visiem un domāsim, kā mēs varam tālāk attīstīt šo projektu.